Stop. Pie galdiņa, pie galdiņa, kurš pirmais? Stop. Mani, kurš pirmais mani noģērs? Nākas šur. Stājieties šeit, lūdzu. Es to atnesīšu pārbaudīt. Tūlītā. Oi, Džeki. Es gribu iekomentēt skatītājiem. O, viens dalībnieks saka cita lieta. Bet pats foršākais moments būs pašās beigās, tad, kad vien mums visiem tas patiksies. Čau, man iet labi, nekā uz kājām. Nu, stājieties šeit, lūdzu. Kas ir Paulā? Paulā brauciens ar drifta mašīnu blakus. Blakus. Tagad uzņemam laiku, minūti, ja? Kalniņ? Es jā, ko? Uzņem vienu minūti un kurš no jums, minūtes laikā pacels visvairāk šādi? Hanteli! Tas arī būs uzvarētājs. Viņi baigi daudz ir, moški iekramēja laiku. Principā daudz nesvaru, kaut kā 20, 30 kilogramu. 30 sekundēs. No zemes uz augšu, katru reizi jānolaiž zemē un jāpaceļ augšā. Nu tas tik nav nopietni, nu izvēr. Kalniņ, dabūs lielos. Nu tas nav, ņem, tas nav mikrofons. Aiziet, pirmais dalībnieks, kā tev sauc? Edgars, lūdzu Edgars. Zobus neraud, te garu pacēlienu. Lūdzu. Sākam, uzmanību, starts. Viens, skaits, iztaisno no roku. Divi, skaitam cilvēki. Trīs. Četri, iztaisno no roku, čalī. Pieci. Seši. Septi, nolies pie zemes, visi tur, čaļi skatās. Astoņi. Uz minūti. Deviņi. Desmit. Vienpadsmit. Skaitam, Kalniņ, palīdz skaitīt. Es nemāku skaitīt, nelasīt. Nopietni. 15 sekundes. Viss miers. 47. Metam mieru. Reku, daidz skaita. Es jau kāds 11 saskaitījāt. Kapitāli vajag atliet. Kurš nākamais? Cik reizes šis pacēl? 12. Cik reizes? 12. Nākamais. Alo. Uzņem laiku. Alo. Uzmanību aiziet. Stop, atkal. Nu, kas tad? Nu, davai. Ti zaidi na trasu, uvidiš mene. Gatavs? Davai. Kur ir mehānītis izvirtulis? Iedodiet viņam kaut. Ti mene sve no uvidiš. Cik ir? Divi. Trīs. Iztais no rociņu. Četri. Seši? Septiņi, ja? Jā. Astoņi! Nesteidzies, tev laiks vēl 30. Deviņi! Desmit! Visi grib braukt ar driftu! 11. 12. Iztais no rotu! Vēlreiz! 13. Palēt zemē 14, jā? 14, jā, 10 sekundes vēl. Es to man pietiek. 15. Ir, 15. Yes. Nu, nākamais džeks, kur Kalviņš ir? Aizvēl. Kur ir mehānītis tāds, kas uzvarēja? Lūdzu, nāk pēc kausā. 1. 2. 3. 3. Nedaudz paplieks, 4. Iztais no roku, 5. 6. Vai kaut kā traucēt viņam, ne? 7. Kalviņu vai pasaulīšu traucēt? Cik ir jau? 9. Iztais no 10. Te jau pie 10 sekundes šitais, kā mauc, tā mauc. Nu, protams. 13. 14. Mēs tev izvināsim ar Gaziku. 14, 15, ja? Gaziks tas ir automašīna lielā. Krievu laiku tādu.
Kiti Albaluč, stipri čaljev, stipri smašin. Sveti pod stav. Aster pod stav. Rita, vi su stradinje. Dej pod stav. Dio de smit. Dio stvijec. Rekaj. Veis. Nu klausies, vai gribas braukt, jā? Raima, cik tu var uzdāt? Es tu esi. Es tu esi. Nu, gatavs. Gatavs? Uz ko? Uz visu. Šitas ir gatavs uz visu. Redz, ko trīs dara ar cilvēkiem. Prātu zaudējis. Nu, klausies. Es jau neteicu, kur tu sēdēsi mašīnā. Varbūt bagažniekā. Akam viegli. Nu, davai aiziet. Paga. Nu, davai, sākam. Aiziet. Viens. Divi. Tur kurpes neatsit. Nesi tik stipri. Trīs. Nesi tik stipri. Četri. Lēnāk. Pieci. Nesi tik stipri. Seši. Septiņi. Astoņi. Deviņi, kāpēc tu nesmaidi? Desmit! Kurš? Raiva, no atpēc cilvēku izpausties. 12, pagaidi, jāsaskrūvē hantā, ka tu nedabū mums galvas. Evu, noliet, apstādiniet laiku. Stāvi. Nē, es uzpausēju. Uz minūti. Kaut kāda baigi vaļīgā? Nu, ka visi daudz. Tad arī tā. Aiziet. Tāpēc saku nedaudz. Nu, aiziet. Nē. Vēl 5 sekundes. Jā. Cik jau ir viņam? Pat cik tu pacēli? Cik pacēli viņš? 16. 17, jā. 16. 17. Iztais no rociņa. 18. 19. Es jūs nedzirdu, skatītāji! 20. Labi. Jūs viens apgūt. Vai, pēdējās 2 sekundes. Viss laiks. Viss laiks. Ar to, ka tu atpūties, arī zaudē. Viss. Ej prom. Tev nepaveicās. Bet tu ļoti. Arī tu vēl esi. Nu nāc. Nē, mēs tevi nesacentīsimies. Nu kā? Mātei zvanīja viss kārtībā, ja gadījumā kas. Jā. Aiziet. Uzmanību. Starts. Stipri, jau, šitas ir stiprs. Divi, varbūt arī vinnēs. Trīs. Pat neaizalpojas. Smaida, un arī smaida. Četri. Jā. Pieci. Seši. Traucēglis atnāc. Septiņi. Astoņi. Tu dabūji driftu to tur skrējai. Skatītāji, es jums traucēju? Nē, ok. Cik ir jau? Es gribu gongs redzēt. Astoņi. 9, 3 būs arī golkas. 15. 16, ja? 17. Cik ir jau? 18. 15 sekundes. 19. Vēl jāšancē, lai brauktu. 20. 21. 22. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 25. Malacis! Nāču pie manim. Kā tev vārds? Sergej, tu esi uzvarējis šinī sacensībā un tev būs iespēja izvizināties ar driftu mašīnu. Bagažniekā tev nebūs jāsēž, bet braukt varēs. Kopā ar Miteli jūs varat rekrutu nostāties. Pienāks iesneši un sacensību organizātoru mēs sarunāsim visu, kas un kā tur ir. Čeki, paldies par uzmanību! Tiesneši.